Gaisā skrējumos ar plakātiem. Man, es diktu rietumē, es man druļu kompaņā. Jā, jāturās. Man priecīgi, ka tagad jau tik daudz cilvēku, jo kādu mēnesi atpakaļ bija tikai kāds 100 cilvēku. Vienīgā nelēma, ka tur patiesības jau nav daudz. Tajā informācijā par to, kas tur notiek. Nu, Krievi šausmīgi melo. Bet arī Rietumā šausmīgi. Viņi plāno pārdzīvi. Tāpēc arī viņi atrīkās Krievijas Ukrēnā. Vienalga, tur ir netīra lieta no Krievijas puses. Nu jā, nu Vācijas grib tirgoties, gatavu tirgoties.